Bet neizpratni un aizdomas par banku lobby ietekmi raisījusi plānotās nodokļu reformas daļa, kas paredz atsevišķām iedzīvotāju grupām piespiedu kārtā veikt iemaksas pensiju trešajā līmenī. Labklājības ministrijā lobby ietekmi noliedz uzsverot, šādi plānots panākt, ka nenoslogojot sociālo budžetu, tomēr tiek nodrošināta iztika personām, kuru sociālās apdrošināšanas iemaksas ir tik mazas, ka negarantē pat minimālo pensiju. Kam un kādā apmērā turpmāk būs jāveic iemaksas privātajā pensiju fondā? Vairāk ziņas stāstīt kolēģi Aneta Bērtule. Aneta, vārds tev. Paldies, Jāni. Labvakar, skatītāji. Uzreiz minēšu, ka obligātās iemaksas trešajā pensiju līmenī attieksies vienīgi uz atsevišķām nodarbināto grupām un pirmā no tām – saimnieciskās darbības veicēji. Līdz šim saimnieciskās darbības veicēji, kur ienākumi mēnesī bija mazāki par minimālo algu, iemaksas sociālajā budžetā neveica. Turpmāk, ja šādi nodarbinātas personas ienākumi būs mazāki par 430 eiro, kas tātad ir minimālās algas apmērs no 2018. Gada, bet lielāki par 50 eiro, tad 5% no ikmēneša ienākumiem būs jāieskaita privātajā pensiju fondā jeb pensiju trešajā līmenī. Atbildot uz jautājumu, kāpēc ne pirmajā vai otrajā, Labklājības ministrijā skaidro, ka personas, kur iemaksas ir mazākas summas nekā minimālā alga, pēc būtības minimālo pensiju nenopelna. Bet veicot iemaksu pirmajā un otrajā līmenī skaitītos darba stāžu un attiecīgi personai sasniedzot pensionēšanās vecumu, minimālā pensija tomēr būtu jāizmaksā. Savukārt iemaksas veicot privātajā pensiju fondā, nākotnes sociālais budžets netiktu tā noslogots un personas saņemtu paša uzkrāto. Kā norāda Labklājības ministrijā, šobrīd no aptuveni 70 tūkstošiem saimnieciskās darbības veicējiem sociālo iemaksu vismaz no minimālās algas veic tikai 10 tūkstoši. Un lūk video. Mums pašlaik ir virs vienas trešdaļas sociāla apdrošināto personu, kurām iemaksas tiek veiktas no objekta, kas ir mazāks par minimālā alga. Tātad, respektīvi, šīs te personas nenopelna pat garantēto valsts pensiju minimālo. Līdz ar to pārējiem nodokļu maksātājiem nāksies piemaksāt un sekt šo te daļu. Tieši tāpēc ir šī te alternatīva, ka mēs neapgrūtinām šo te speciālo budžetu, neuzņemamies saistības, ko būtu grūti izpildīt, bet tanī pat laikā nodrošināt personu sociālo nodrošinājumu tiek virzīts šis te projekts pār trešā līmeņa pensijām. Saimnieciskās darbības veicēji, kur ienākumi mēnesī pārsniedz minimālo algu, tāpat kā līdz šim, varēs izvēlēties valsts sociālās apdrošināšanas obligāto iemaksu veikt no minimālās algas, bet 5% iemaksa pensiju fonda pirmajā un otrajā līmenī būs jāveic arī no atlikušās summas. Piemēram, ja personas ienākumi ir 600 eiro. Izvēloties obligāto sociālās apdrošināšanas iemaksu veikt no minimālās algas 430 eiro, tātad pāri paliek vēl 170 eiro. Turpmāk no šīs summas 5% būs jāiemaksā pensiju apdrošināšanai, respektīvi kaut neliela iemaksa būs jāveic no visas atalgojuma summas. Obligātās iemaksas trešajā pensiju līmenī skars arī autora atlīdzības saņēmējus un precīzāk to maksātājus, jo reforma paredz, ka tieši autora atlīdzību maksātājiem no saviem līdzekļiem turpmāk ik mēnesi 5% no autora atlīdzības būs jāiemaksā valsts kasē. Gada beigās šī summa tiks apkopota, ja persona autora atlīdzību saņēmusi vairākās vietās iemaksas saskaitītas kopā un tad, ja to apmērs būs mazāks par 105,5 eiro mēnesī, kas atbilst pensiju apdrošināšanai no minimālās algas, līdzīgi kā saimnieciskās darbības veicējiem šo summu ieskaitīs personas privātajā pensiju kontā. Bet, ja kopējā iemaksa būs lielāka, tā aizies pensiju pirmajā un otrajā līmenī. Un vēl, reforma paredz, ka obligātā iemaksa privātajā pensiju fondā jeb trešajā līmenī būs jāveic arī lielu algu saņēmējiem. Solidaritātes nodoklis ir pārdalīts un tostarp 6% punktu no tā pāriet otrajā pensiju līmenī un 4 trešajā pensiju līmenī. Vairāki politiķi un citi sociālo tīklu lietotāji publiski pauduši aizdomas, ka šādas pārmaiņas plānotas privāto pensiju fondu turētāju lobby iespaidā, jo skaidrs, ka no iemaksām pensiju trešajā līmenī regulāri tiek iekasēta komisijas maksa. Labklājības ministrija gan šādas aizdomas noraida. Par banku lobiju noteikti ne.
tas ir vēl sociālās apdrošināšanas budžeta, nevis saudzēšana, bet vienkārši uzņemties tās saistības, ko sociālais budžets var izpildīt, nevis saistības, ko viņi nākotnē nevarēs izpildīt, respektīvi pārāk lielu pensiju izmaksu. Ekonomikas zinātņu doktors Edgars Voiskis, kurš padziļināti pētīs pensiju sistēmu, atturas vērtēt, vai šādu lēmumu varētu būt sekmējis banku lobijas, bet kopumā ieceri asi kritizē. Eksperts šobrīd atrodas Baltkrievijā un ar viņu sazinājāmies pa telefonu. Trešais pensiju līmenis ir privātie pensiju plāni, tas ir brīvprātīgā izvēle. Nav ja tā notiek kaut kāda novirzīšana uz pensiju plāniem, tad tas ir kaut kāds otrā fondēto pensiju līmeņa tad elements. Ja, jo nevar būt tā, ka ar kaut kādu direktīvu metodu tiek uzspiest, ka privātajos plānos, kas ir brīvprātīgais, tiek novirzīti līdzekļi pensiju kapitāla veidošanas. Vienīgais risinājums, protams, būtu tikai tāds, ka šīm te grupām, kas saņem šādu veidu ienākumus, tomēr likt arī kā citiem darba ņēmējiem maksāt sociālās apdrošināšanas iemaksas. Jo ne ar ko viņi neatšķirās, saprot, ka ir cita veida darba, bet ne ar ko viņi neatšķirās saņemot savus ienākumus, arī viņiem jāuzkrāj nākotnes pensiju, lai nākotnē varētu veidot savu noteiktu pensijas kapitālu, lai varētu nodrošināt pensiju. Šeit es neredzu nekādu atšķirību, un tas būtu ceļš ejams, jā. Tā ka šis ceļš ir pilnīgi absurds un nepareizs. Eksperts arī apstiprina, ka ieguldot pensiju fondā iespējama neviena peļņa, ko sola fondu uzturētāji, bet jārēķinās arī ar dažādiem riskiem.